Labrīt, labvakar, labdien visiem, kas skatās Sporta galda podcastu NHL divīziju, jau trešā epizode mums. Un mēs turpinām šodien vēl 8 komandas, tad vēl turpināsim par Kanādas divīziju, bet šodien pieskarsimies mēs Rietumu divīzijai, un kā vienmēr ar Salaveci un Valteru. Kungi, ar ko tad sāksim šodien? Sāksim mēs ar Anaheimas Ducks. Kā jau mēs minējām, mēs varētu runāt par jebkuru komandu, ieskaitot garlaicīgo Anaheimas Ducks, cik vien ilgi varētu, bet pāris minūtes vien parunāsim, jo tiešām Ducks nav daudz ko izdarījuši. Viņiem ir pievienojušies daži spēlētāji, bet teiksim tā, tas neko daudz nemainīs. Kā Ducks pirms pāris sezonām sāka būt par sliktāku komandu, kā viņi iegāja tajā pārbūves stadijā, tā viņi, es domāju, tur arī paliks kādu laiciņu. Jā, es domāju, nekas baigi daudz tur nemainīsies. Komanda nav neko baigi uzlabojusies. Komandas panākums šajā sezonā lielā mērā būs atkarīgi no tā, cik tālu komandu varēs aizvest jaunie spēlētāji. Getslavs jau ir pārgājis vairāk tie mentoru lomā, viņš visticamāk centrēs otro maiņu, jau nevis pirmo, bet tas var pamainīties, tur tā loma varbūt nav tik nozīmīga. Rakels arī jau otro sezonu nepārāk labu aizvada, un kaut kā viņš nav tik vecs, bet arī šķiet, ka vairs īsti nav tas spēlētājs, kas var pavilkt visu komandu. Un jā, tad jaunie spēlētāji, kas būs apkārt, Troy Sterrys, Max Comtois, Sam Steels, Trevor Zegras, iespējams arī ieliks sastāvā kaut kādā momentā, es nezinu, vai jau no treniņa nomenas vai kā, bet un Jones Gibsons vārtos, nevis Chris Gibsons, par kur mēs runājam jau pagājušos podcastos, bet jā, Jones Gibsons ir, ja es teicu, ka jaunie spēlētāji ir tie, kas komandu var kaut kur aizvilkt, tad nedrīkst nepieminēt Johnu Gibsonu, kurš nav jaunais spēlētājs, bet kurš ir viens no līgas labākajiem vārdsargiem. Jā, es teiktu pat tā, Gibsonam ir Salaveča seal of approval, jo es viņu esmu paņēmis visos fantāzijas draftos, ko mēs esam veikuši pēdējos gados, tā kā Gibsons ir tiešām labs vārdsargs, un cik tālu Anaheim ies tik pat tālu, cik ies Gibsons. Un, ja tu jau pareizi teici, Valter, Getslavs otro maiņu šobrīd centrēs, pirmajā maiņā ir domāts Henriks, un, jā, droši vien viņš arī ir labāks šobrīd. Getslavam ir, protams, gadi, viņš arī ir piespēlētājs vairāk karjerā bijis, un tie partneri, ar kuriem viņš spēlē, viņš negūs daudz punktus ar šiem spēlētājiem. Šobrīd tas ir domāts Dentons Hainens un Sonijs Milano. Tie nav gluži otrās maiņas uzbrucēji. Tieši tā. Kas komandai varbūt pievienojies ir šajā starpsezonu laikā? Vai arī aizgājis tāds spilgts? Laikam vislabākais papildinājums ir Kevins Schattenkirks, kurš šobrīd izskatās, būs pirmajā aizsargu pārī. Anaheimai jau kādu laiciņu, jau gadus 15, ir ļoti laba aizsardzība bijusi. Vienmēr ir bijuši ļoti laba aizsarga, vienmēr ir bijuši arī sistēma diezgan laba, un aizsardzība tas ir viņu plusiņš. Dosimies tālāk pie Arizonas Coyotes, kuras pēdējās komandas transfers ir, kā mēs zinām. Vārdsargs trešais, kurš pievienojies. Nav nejausmas. Es tev godīgi saku, man nav nejausmas. Visos Rīgas Dinamo mēdījos. Tas tak nav trešais vārdsargs. McIntyre nebūs viņiem trešais vārdsargs. Beidz, ko tu tur murgo? Viņš labi, ja tiks ECHL komandā. Tā šobrīd izskatās uz lapiņas. Jā, vispār tā būs. Arizona, viņiem galīgi traks šī starpsezona ir bijusi, teiksim, visneveiksmīgākā visā komandas pastāvēšanas vēsturē, es tā teiktu. Viņi ir zaudējuši Taylor Hall, viņi ir zaudējuši Vinnie Hinostroz, viņi ir zaudējuši pirmo draftu izvēli, otro draftu izvēli.
Nākamgad pirmo draftu izvēli un iepriekšējā draftā zaudēja otro draftu izvēli. Tāpēc, ka nu, rīkojās nepārāk godīgi ar visu šo jauno spēlētāju fiziskās sagatavotības testēšanu neatļautā veidā, tad, nu, paši vainīgi, bet, nu, komanda neizskatās īpaši uzlabota un nezvai viņi tiks play-off. Jā, tur neizskatās. Ko tu, Valter, kā? Jā, neizskatās diezko cerīgi, arī vārdsargu brigādei būs liela loma, ko Kempers ar Rantu varēs izdarīt, vai Ranta varēs palikt vesels, un ja varēs, tad vai viņš spēs komandu tomēr arī nedaudz pavilkt, jo Arizona ir tā komanda, kur aizsardzība arī diktē spēli, un ja tu aizēji uz Arizonu spēlē, tad tu zini, ka tavu uzbrukuma spēle kaut kur pazudīs vienkārši. Tā kā mēs to esam redzējuši ar Taylor Hallu, tā kā mēs redzējām ar Phil Kesselu un vēl citiem spēlētājiem. Tā kā tur... Es nezinu, vai Phil Kessels varēs to komandu vilkt. Tā kā viņš bija diezgan liels vilcējspēks Pittsburgā. Tas jau bija pasen, bet man tiešām man ir šaubas par šo komandu. Un viņi varētu tikpat labi palikt pēdējā divīzijā. Phil Kessels ir tā kā Toronto. Viens pats, viņam nāksies darīt vienam pašam visu, un viņam tas nav izdevies iepriekš, un es domāju, ka šo sezonu arī nekas labāks nebūs. Ceru viņu, protams, uz jaunajiem spēlētājiem, Lawson Krauss, protams, arī Barrett Haytons, varbūt arī kaut kur varēs Christians Fischers ielikt. Viņi ir zaudējuši sastāvu dziļumu šajā sezonā, starpsezonā. Tas viņiem vienmēr ir bijis trumpis, nu vismaz pēdējās sezonās viņiem bija ļoti dziļš uzbrukums sastāvs šo sezonu, tas varbūt īsti nav tā kā gribētos, un arī centru dziļums nav tas pats labākais, Šmalts un Dvoraks nav pirmie divi centri, nu, tas nav nekāds Crosby, Malkins vai Matthews, Tavares vai kur nu vēl McDavid's Draisaitls, ja, nu, tas ir viens no vājākiem centru kodoliem līgā, un protams, viņiem lielās cerības ir uz Barrett Haytonu, piektā draft izvēle pirms pāris gadiem, un arī junior čempionātā kapteins Kanādas izlases, viņi protams liek lielas cerības uz viņu, bet Nezinu. Vai var teikt, ka Brassards labākais papildinājums starp sezonā? Droši vien, jo viņiem jau īsti neviena cita papildinājuma arī nav. Tas diezgan skumji, Brassards ir tavs labākais papildinājums starp sezonā, tad tas nu par ko labu arī neliecina. Tieši tā. Bet aizsardzība viņiem joprojām ir diezgan spēcīga. Ekmans Lārsons. Jā, bija visādas baumas par to, ka viņi varētu aizmainīt, bet beigās tas nekas no tā nesanāca. Un viņš joprojām ir komandā, joprojām ir komandas kapteiņs, un joprojām, nu, tad jau redzēs, vai viņš paliks Arizonā. Tas arī ir liels jautājums. Tas arī par Arizonu būs viss, un mēs varam ķerties klāt nākamajai komandai, Colorado Avalanche. Jā, nu Colorado ir brīnišķīga komanda savākuši šajā starpsezonā, un viņi pēdējos gadus 3-4 ir būvējuši šo komandu, un tiešām tā vīzija, ko ģenerāla menedžers ir veicis, un tas, ko viņš ir panācis ar komandu, Joe Sakics, ja mēs atceramies, lielisks zvaigzne NHL bijis, un tagad arī kā ģenerāla menedžers viņš parāda to, ka komanda, ko viņš ir uzbūvējis, ir tiešām brīnišķīga, ja mēs teiksim, skatījāmies uz viņa spējām sākumā un tām darbībām, ko viņš veic, nu tādas nepārāk labas, tad viss ir izgājis ļoti labi un komanda izskatās tiešām, nu, tiešām spēcīga un spēcīgākā komanda, kāda Colorado Avalanche ir bijusi, kopš viņi ir uzvarējuši Stanley Cup. Jā, man ļoti patīk, kā Joe Sakics starpsezonā Devon Taves dabūja no Islanderiem. Viņš ir ļoti labs aizsargs un pretī bija jādod, kas otrā raunda izvēle. Tas ir, nu, es vienīgi uz brīdi pat nesapratu, jo Colorado ir ļoti laba aizsardzība un es nevarēju redzēt, kur Devon Staves tur kā
tiktu ielikts. Drīzumā arī Bovens Bairams pievienosies komandai, visticamāk, šo sezonu. Un tur tiešām liekas, nu labi, nu it kā dziļums pa daudz aizsardzībā nevar būt, bet nu uzreiz iedeva līgumu un šobrīd liekas, ka kā pirmajā pārī ar Makāru spēlēs Devons Teivs. Jā, tā šobrīd izskatās un es domāju, ka ļoti daudzi šo papildinājumu nenovērtē pietiekami. Tas ir tiešām solīds papildinājums. Devons Teivs, kā viņš ir Ņujorkā iemācījies spēlēt aizsardzībā, tas ir vienkārši brīnišķīgi. Un spēlēt kopā ar Kēlu Makāru, no es domāju, ka tas būs tiešām labi, jo Makārs arī vienmēr spēlē ar Makinonu, ka viņus vienmēr laiž kopā laukumā, tāpēc ar Makinonu maiņu, tāpēc ļoti, ļoti interesanti būs skatīties, ko Devons Teivs varēs izdarīt, bet nav tā, ka Colorado ir par maz aizsargu. Viņiem trešajā pārī spēlē Ryans Graves un Ian Coles. Abi pagājušo sezonu ļoti labi sev parādīja, jo īpaši Ryans Graves savā pirmajā sezonā NHL ļoti labi nospēlēja, ļoti tiešām labs aizsardzības aizsargs un arī viņš varēs ieiet sastāvā, būt vienā pārī ar Makāru, ja tas būs nepieciešams. Viņš to ir darījis arī pagājušajā sezonā un viņš to spēja ļoti labi. Tā ir laba komanda. Viņiem tiešām ļoti laba komanda. Uzbrukumā. Vai Makinons kļūst par rezultīvāko spēlētāju? Pavisam mierīgi. Ja viņam kreisajā malā spēlēs nevis Landeskogs, bet Burakovskis, kā šobrīd ir domāts, tad jā. Jo, manuprāt, Burakovskim tie griezti ir nedaudz augstāki, viņš aizsardzībā varbūt nav tas pats labākais spēlētājs, bet tas, kā viņš spēja apieties ar ripu, es domāju, viņam potenciāls ir milzīgs, viņš vēl nav sasniedzis savu augstāko līmeni, un pagājušā sezona bija lieliska, bet viņš joprojām, es domāju, var vēl vairāk izdarīt. Ja viņš spēlēs vairāk ar Makinonu kopā un Rantanenu, zinām, mierīgi, jā, viņš var vēl sasniegt jaunas augstumas. Top 6 ir uzlabots arī. Brendons Sāc ir pievienojies no Čikāgas pretī atdodot Zadorovu. Labs maiņas darījums, manuprāt. Es saprotu, ka Landeskogs tagad ir tiešām domāts kā otrās maiņas centrs. Vai tas tā paliks uz visu sezonu, nezinu, iespējams, bet arī tas labs variants, manuprāt. Es saprotu, ka vairākuma arī, jeb arī tas bija ar tā varēs, es varbūt jauca, bet vai Landeskogs tik nespēlē otrajā virknējumā? Tā kā... Dziļumu ziņa... Ar tā varēs? Nē, tā varēsam bija... Tā kā mēs pa Toronto runāsim, un tā varēs spēlē otrajā vairākumā. Jā, šobrīd ir sadalīti viņiem tie vairākumi. Jā, nē, šobrīd ir visi četri top spēlētāji un Makārs salikti pirmajā virknējumā, bet... Es teikšu tā, pret to otro maiņu es tiešām negribētu spēlēt. Brendons Sāc, Gabriels Landeskogs un Nazems Kadrī, es domāju, ka viņi sagādās ļoti, ļoti daudz nepatikšanu pirmajām maiņām visā viņu divīzijā un ar šādu maiņu, es domāju, ka ar šādu maiņu pat Bergerons netikt galā. Es domāju, ka šāda maiņa varētu nosekt pat Bruins pirmo maiņu. Tā ir brīnišķīga tiešām maiņa, un es negribētu pret viņiem spēlēt. Jā, un tad mums vēl vajadzētu droši vien dzirdēt Ernestu viedokli par vārdsargiem. Mēs neesam vēl minējuši vārdsargus. Nu, skatīsimies, kā es pagājušajā sezonā ļoti labi gāju šiem diviem vārdsargiem, Groberam un... Francūzam, jā, čehu vārdsargam, es domāju, jāturpina viņiem tādā pašā. Nu, skatīsimies, kā būs ar savainojumiem. Tas play-offā ļoti patraucēja. Viņiem vajag veselus vārdsargus un viņiem vajag, vismaz, lai vārdsargs viņus var turēt spēlē un pārējo uzbrukums ar aizsardzību izdarīs. Jā, tas laikam būs par Colorado viss. Un varam iet tālāk pie Los Angeles Kings. Vai, Ernest, pastāsti mums kaut ko interesantu. Nu, beidzot var izstāstīt visu, ko esmu, var teikt, zinājis par šo pusgadu, kopš sāku viņus atbalstīt.
Nu, noteikti jāsāk ar to, ka komandā spēlēs draftu otrais numurs, Quintons Byfields. Tikko mēs viņu varējām redzēt pasaules čempionātā U20, pie 7 punktiem tika. Komanda man šeit pagājušā sezonā pašās beigās martā atrada savu spēli ķīmiju, jo pēdējās 10 spēlēs tika izcīnīts 8 uzvaras. Un es domāju, ja sezona būtu turpinājusies martā, aprīlī viņi varēja sasniegt izslēgšanas spēles. Jā, beigas bija tiešām labas. Prieks, ka komanda saglabājuši savus labākos. Viņi tiešām būtu sasnieguši izslēgšanas spēles? Nu, es tā domāju. No labi, labi. Jo Kalvins Pītersons ar pēdējās spēlēs atrada savu spēli. Var teikt, viņš izkonkurēja jau sezonas beigās Jonathanu Quicku. Nu, es neteiktu, ka kādam baigi vajadzēja konkurēt ar Quicku, viņš tur, tā teikt, nespēlēja īpaši veiksmīgi. Bet, nu jā, komanda pagājušo sezonu pabeidza labi, un tas... Ir jaunie spēlētāji, bet, manuprāt, viņus pagaidām par maz iesaista treneris. Manuprāt... Noteikti labākais transfers ir Olī Mata no Pittsburghs Penguins, es tā uzskatu. Šis soma aizsargs. Nu, jā, tiešām Los Angelesai aizsardzībā bija diezgan lieli caurumi parādījušies pēc Jake Muzzina un Aleka Martinez aizmainīšanas pagājušajā un aizpagājušajā sezonā. Nu, jā, šī aizsardzība ir tāda plāna, un Olī Mata noteikti palīdzēs ar šo situāciju. Bet tāpat man tomēr šķiet, ka pārāk maz tiek iesaistīti tie jaunie spēlētāji, kas viņiem var dot rezultātu jau tagad. Kalievs šobrīd nav... Es domāju, ka viņš varētu arī jau rādīt rezultātu, vairāk arī citi spēlētāji. Nu, tomēr pamaz treneris iesaisti. Jā, komandā 6 nominālā aizsargi šobrīd tikai ir. Jā, un cik es zinu, tad... Nu jā, tas... Byfields nepievienosies komandai vēl vismaz sezonas sākumā. Tā kā tur arī būs nedaudz jāpagaida. Bet jā, par aizsardzību arī ir kā ir pagaidām. Drew Doughtys arī īsti to savu lielo līgumu neataisno. Viņam ir iespējas vēl pierādīt, ka viņš tomēr ir tā vērts, maz ticams, bet, nu, kas to lai zina? Grūti attaisnot savu 11 miljonu dolāru līgumu, tad, kad tev blakus spēlē Curtis McDermitts, tā kā, nu. Nu, zin kā, ja pat Tavares un Marners neattaisno savus līgumus, kā daudz uzskata, tad Doughtys spēlē. Nē, nu tādā ziņā es uzskatu, ka tas bija... nu, Tavares ar Marneru ir labāki spēlētāji, bet pat ja dažiem es nesaku konkrēti tev vai kādam citam, bet ja viņi nav pietiekami labi, tad Doughtys ar šādu spēli, nu vēl jau vairāk. Tā kā, nu, viņš noteikti nav vairs tas... Tu varēji pateikt Eriks Karlsons, bet tev vajadzēja pateikt Marners un Tavares. Zin kā, pirmais, kas ienāca prātā, bet Eriks Karlsons arī... Es uzskatu, viņš šobrīd spēlē, teiksim, ja man ir jāizvēlās starp Karlsonu un Doughtys, ja pieņemam, ka viņi abi ir veseli, es droši vien ņemu Karlsonu. Bet, nu, arī veselības problēmas un... neskaties uz mani tā, jā, es labāk izvēlos Karlsonu. Bet Karlsons vairs nekad nebūs vesels. Nu, viņš vairs nekad saku, nebūs vesels. Ar nosacījumu, ja viņš būtu vesels, tad es ņemtu Karlsonu. Bet jā, nu tur ir, protams, veselības bet problēmas. Tu nevar teikt, ja viņš būtu vesels, ja viņš vairs nekad nebūs vesels. Labi, okei, okay. Es vienkārši saku, ka tīri kvalitātes ziņā, ja viņi abi būtu veseli, tad Karlsons būtu labāks. Jo tu gribēji, lai es salīdzinu viņu ar Karlsonu. Lūdzu. Okei, okay, labi, pieņemsim. Pieņemsim. Jā, par Kingiem vēl es vēlos pateikt. Man tiešām žēl, ka Trevors Levis devās uz Winnipeg's Jets. Likās, ka viņš paliks komandā, viņš tomēr arī jau ilgus gadus spēlējis Kingos. Jā, nu, protams, vairāk spēlētāji šādi ir pametuši komandu pēdējās sezonās. Jakes Muzzins, kā jau mēs minējām, un vēl arī vairāk citi dziļumu spēlētāji ir pametuši komandu. Kyle Cliffords arī devās uz Toronto un tagad St. Louisā spēlēs. Jā, bet pārbūve ir bijusi, ir nepieciešama, un es domāju, ka vēl pāris sezonas, pāris aizsargi, un tad jau komanda
būs gatava cīnīties. Tā kā jūs sakat, jā. Play-off. Jūs sakat, ka komandai ir cerības. Ne šajā sezonā. Es domāju, ka ir cerības arī šajā sezonā. Ir, es nesaku, ka viņi tiks, bet var pacīnīties. Divīzija ir ņemama. Nu, ņemam es domāju, ka viss ir atkarīgs no veterāniem, kas vēl ir komandā. Jo tie jaunie spēlētāji, ja tie jaunie spēlētāji iedod kaut ko, un viņi kaut ko noteikti iedos, bet ja veterāni nospēlēs tā kā vajag, teiksim, Dustins Browns, Jeffs Carters un citi, kuriem pagājušā sezona varbūt nebija tik veiksmīga, bet pirms tam viņi bija diezgan ok spēlētāji, tad, nu, viņiem ir jārāda rezultāts. Un Kopitaram jāmet goli. Jā, nav variantu. Tā pirmai maiņai ir jāspēlē Aiafalo, Browns un Kopitārs, viņiem ir jānospēlē. Nav variantu. Labi, tas par Kingiem būs viss un turpināsim mēs ar Minnesota Wild. Es negribu, lai jūs skatāties uz to centru kodolu, jums būs sirdstrieki. Jā, ir labākas lietas, ko skatīties. Viņiem Bjukstads bija pirmās maiņas centrs. Traki tiešām ir ar Minnesota. Viņiem, kā jau es teicu, pirmās maiņas centrs ir Nicks Bjukstads. Tas ir slikti, bet pamalām nav tas viss. Tik traģiski, kreisajā malā ir joprojām Zaks Parizē, ja viņš var izvairīties no savainojumiem, tad viņš joprojām ir otrās maiņas, teiksim, tādā labā komandā, otrās maiņas spēlētājs Minnesotā. Viņš ir pirmās maiņas malējis, un es domāju, ka viņš var rādīt rezultāti joprojām. Viņš pagājušo sezonu aizvadīja diezgan veiksmīgi. Ir Kirils Kaprizovs pievienojies komandai. Skatīsimies, ko viņš spēs izdarīt, kā viņam izdosies pirmajā sezonā NHL. Nu, jā, joprojām ir Markus Johansens, Kevins Fiala, kurš aizvadīja fenomenālu sezonu pagājušo gadu. Nicks Bonino ir pievienojies, tas varbūt nedaudz palīdzēs ar to centru situāciju. Viņš nav gluži otrās maiņas centrs, viņš tādā parastā komandā būtu trešās, ceturtās maiņas centrs, bet Minnesotā viņš otro maiņu centrēs. Un tad jau dziļums ir diezgan traģisks arī Minnesotai. Jā, Fiala tik tiešām aizvadīja ļoti labu sezonu kopš brīža, kad viņš pievienojās Minnesotai, jo viņš pagājušajā sezonā vēl iesāka Nešvilā. Kaprizovs, jā, lielā jautājumzīme. Minnesota fani, protams, uzskata, ka viņš ir viens no pretendentiem uz Calder trofeju, viens no tiem spēlētājiem, kurš nospēlējis KHL vairākas sezonas un tagad atnāk uz Ameriku, un mēs īsti nezinām, var aiziet visos virzienos. Viņš, protams, ir talentīgs, bet vai viņam aizies NHL un šādā komandā kā Minnesota, kur arī tu nevari diezgan brīvi darboties. Es domāju, viņš varbūt būs pieredzis jau pie tā, jo viņš ir arī spēlējis CSKA, kur arī tā nav tā pati uzbrūkošākā komanda. Tā kā varbūt viņam nebūs nekas pilnīgi jauns, bet es domāju, ka ir pāragri viņu saukt par Calder favorītu, kamēr mēs neesam vēl, nu ne favorīti, bet vienu no pretendentiem, kamēr mēs neesam vēl neko no viņa redzējuši NHL. Jā, bet, nu jā, kā jau tu teici, KHL skatoties CSKA, viņu ir turējusi atpakaļ sistēma, teiksim, tādā komandā kā Maskavas Dinamo, spēlējot, teiksim, ar Šipačovu, viņš būtu vācis KHL, ne punktu spēlē, viņš būtu vācis, es domāju, 80 punktus 60 spēlēs, viņš ir tiešām labs spēlētājs, bet vai viņš varēs pielāgoties NHL, nu tas jau ir cits jautājums. Vai viņš būs Tarasenko, Radulovs vai tamlīdzīgs spēlētājs, vai viņš būs, teiksim, Grigorenko vai Jakupovs. Nu, mēs esam redzējuši dažādus gadījumus ar krievu spēlētājiem, kad nu, pat tādi spēlētāji, kur nu, būs 100% un nu, pilnīgi nevar palaist garām ar šādiem spēlētājiem, arī tādi gadās, ka nu, beigās NHL tomēr nesanāk. Bet Kaprizovam tiks dotas visas iespējas, lai viņam izdotos. Viņš tiks iespēlēts jau sākumā pirmajā maiņā, un tas ir pozitīvi, un es domāju, viņam izdosies. Nu, es tā ceru vismaz.
Minnesotai vajag. Jā, Minnesota sezona sāks ar, tā teikt, vienu no pamatvārtsargiem, Talbotu, jo Staloks ir savainots. Jā, manuprāt, viņi ir uzlabojuši vārtsargu brigādi šajā starpsezonā. Viņi ir palaiduši Devonu Dubniku uz San Jose. Tur vārtsargu brigādi tagad gan būs. Wow, bet jā, es uzskatu, ka Talbots ir labāks par Dubniku šobrīd. Un aiz tās Minnesotas aizsardzības, viņš šeit šādas aizsardzības nav spēlējis. Vismaz pēdējos gados noteikti nē. Un es domāju, jā, ka nu... Viņš nav vairs, protams, ne tuvu viens no labākajiem vārtsargiem līgā, bet es domāju, ka šis papildinājums tomēr palīdzēs komandai. Jā, nu, Staloks pagājušo sezonu aizvadīja diezgan labi, un es domāju, ka tā aizsardzība palīdzēs Minnesotai, vai vismaz pavilks viņus nedaudz uz augšu, jo top 4 ir tiešām solīds, un top 4 viņu man ļoti patīk, Suters, jaunais kapteins, Rains, Jarrett Spurgeons, Jonas Brodīns, kurš ir viens no, es teiktu, vismazāk, viszemāk novērtētajiem divvirziena aizsargiem NHL. Tiešām ļoti spējīgs un Mads Dumba, kurš neaizvadīja īpaši veiksmīgi pagājušo sezonu, kurš ir tāds divvirziena aizsargs, bet uzbrukumā viņam ir kur pielikt, ir kur atgūties, un es domāju, viņš to var šo sezonu arī izdarīt. Cerēsim, ka tas izdosies. Uzbrukumā vēl pagaidām ir savainots Mads Zuccarello. Es domāju, ka trešai maiņai vai varbūt pat otrai maiņai skatīsimies, kā tur sanāks, jo viņiem ir arī Markus Johansens vēl tādi diezgan līdzīgi spēlētāji, bet nu jā, tad tas nedaudz palīdzēs ar to sastāvu dziļumu, bet centru kodols joprojām izskatās tāds diezgan traģisks, un labi, ka viņi paņēma vismaz Marco Rossi. Es šaubos, vai viņš pievienosies šajā sezonā, bet nākotnē tas tā kā palīdz. Jā, Rossi labi aizvadīja čempionāts, skatoties to, ka viņš spēlē Austrijas izlasē. Pieskārāmies vārtsargiem par Dubniku, un mēs varam turpināt ar komandu, kur viņš šobrīd spēlē, San Jose Sharks. Bēdīgākā komanda līgā, ne? Vai es domāju, no... bēdīgāk par Čikāvu. Viena no joprojām, jā. Šogad varbūt dabūs draftu pīku kādu labu, bet nu, nekas labs tur nav. Tie līgumi joprojām izskatās ļoti slikti. Ne tikai Karlsons. Viņiem ir daudz ilgtermiņa līgumi, kas spēlētājiem, kuri līguma otrā pusē vairāk būs jau savos 30 gados, un nu, tur neizskatās labi. Es domāju, komanda finišēs kaut kur apakšveļā šajā divīzijā. Jā, nu... Top 6 uzbrukumā ir ir varbūt nedaudz tāda gaišākā puse, ja teiksim, nenoplīsīs viņiem viss tas top 6, kā tas bija šajā sezonā, tad varbūt kaut ko bišķiņu viņi varētu izdarīt, teiksim, ja Logans Couture's jaunais kapteins būtu visu laiku sastāvā, viņš ir viens no labākajiem centriem NHL. Thomas Hertels, Timo Meyers joprojām labi spēlētāji, Evander Kanes var dot joprojām komandai diezgan daudz, Kevins Labanks, jā, pagājušā sezona nebija tik veiksmīga, cik cerēts šo sezonu, tad varbūt izdosies, bet sastāva dziļums kopumā ir vienkārši briesmīgs. Trešā, ceturtā maiņa ir sastādīta no AHL spēlētājiem un rezervistiem citās komandās. Rezervistiem un Ryan Donato, kurš ir diezgan labs spēlētājs bijis Minnesotā. Pirms tam arī Bostona, bet neizskatās tas viss pasākums īpaši labi. Jā, par top 6 es tev... Patriks Marlau ir atgriezies komandā. Jā, Patriks Marlau ir atgriezies, bet viņš arī AHL spēlētājs uz to brīdi. Nu, līders, mentors arī šobrīd. Es tev piekrītu, jā, par top 6, ko tu teici, ja mēs noignorējam līgumus un to visu, kas notiek komandas finansiālajā pusē, tad top 6 ir tiešām pieklājīgs, ja nenoplīsīs, kā jau tu minēji, traumas pagājušajā sezonā arī mocīja, un
tie nav paši traumatiskākie spēlētāji, un es domāju, ka tajā ziņā, nu, cerēsim, ka nebūs problēmas, protams, mēs nenovēlam nevienam traumas un tā, bet, nu, dziļums, jā, ir problēma, aizsardzība arī ne Bērns, ne Karlsons īsti, nu, nav vairs tie spēlētāji, kurus varbūt fani no viņiem gaida. Švākistās nāksies iesaistīt prospektus un jaunos spēlētājs, lai tur būtu kāds cerības stariņš. Nu jā, da, Balcers noderētu šobrīd San Jose Sharks viennozīmīgi, es domāju. Aizsardzībā skatoties, jā, tā labā mala Bērns Karlsons joprojām viņiem ir, un tas nav slikti. Tā joprojām ir viena no labajām pusēm NHL, bet skatoties uz to kreiso pusi, Marks Edvards Vlasiks, viņš pēdējās sezonās ir zaudējis ļoti daudz no savas iepriekšējās formas. Viņš vairs nav tas pats aizsargs, kas iepriekš. Viņš nav tas Kanādas izlases vilcējs spēks un San Jose Sharks labākais aizsarg, viens no labākajiem aizsargiem arī viņš vairs nav, un tas līgums ir tiešām milzīgs šobrīd, ja nemaldos 7 miljoni, viņam līgums ir uz gadiem 6 vēl, un arī Radims Simeks nav gluži top 4 aizsargs, es tā teiktu, top 6 var būt, bet pirmajā pārī ar Brent Burns tas nav tas, ko mēs sagaidītu, vai gribētu sagaidīt vismaz no Sharks komandas. Jā, nu es teiktu, ka Vlasiks ir zaudējis vienīgo savu spēles kvalitāti, kas viņu padarīja par to, kas viņš ir. Tā ir spēle prom no rīpas un aizsargam, kurš īsti, nu, aizsardzības aizsargam, kurš nemāk aizsargāties vairs īsti, kurš vairs nedod to rezultātu. Nu, tur nav īsti par ko 7 miljonus vairs maksāt. Nu. Viņš arī nav vairs tajā vecumā, kur mēs varētu baigi gaidīt, ka viņš pēkšņi tagad kaut ko izmainīs. Tāpēc arī viena no pazīmēm, ka nu, tur nekas labs nebriest. Nu jā, tas ir tā kā, ja Artūrs Kulda pēkšņi sāktu spēlēt slikti bez ripas. Jā. Nu, kam viņš vairs vajadzīgs? Tieši tā. Nu, teiksim tā. Un Vārtsvargu brigāde arī diez vai to aizsardzības... tos aizsardzības caurumus varētu kaut kā aizmālēt ciet, jo, nu, Martins Jones un Devans Dubniks ir viens to sliktākajiem tandēmiem līgā, kas mēs to nebūtu teikuši pirms gadiem četriem. Pirms četriem gadiem tas būtu viens no labākajiem tandēmiem līgā, bet tagad, nu, grūti tā teikt. Tu kā Toronto fans priecājies par DL pievienošanos? Jā, ņemot vērā, ka viņš ir trešais vārtsargs organizācijā, tad tas man ļoti patīk, ka viņš būs, es tā pieļauju, vai nu viņš būs taxi squad, vai arī viņš būs jau uzreiz AHL. Es gan ceru, ka viņš būs taxi squad, jo Campbells ir labs vārtsargs, es domāju, ka no Los Angeles vēl atceries viņu. Ļoti labi nospēlēja Los Angelesā un tikai pāris spēles vēl ir aizvadījis ar Toronto, un es domāju, ka vārtsargi, nu tas ir labi, ka viņš pievienojas. Vārtsargi šo sezonu būs ļoti svarīgi. Turpināsim ar aizpagājušās sezonas čempioniem St. Louis Blues. Kā viņi izskatās šo sezonu? Nu, laikam pievienojies, laikam labākais papildinājums šajā sezonā viņiem ir Torijs Krūks, un protams, viņi ir zaudējuši Petrangelo, bet Torijs Krūks var aizvietot viņu, es domāju, vismaz uzbrukuma ziņā. Aizsardzībā tur tomēr būs jāuzņems Coltonam par Aiko bišķiņu vairāk, un Justins Folks arī viņam būs lielāka loma beidzot, viņš varēs uzbrukumā atraisīties vairāk, un tad tie būs galvenie vilcei uzbrukumā no aizsardzības, tad tie būs tie uzbrukošie aizsargi Krūks un Folks, un tad par Aiko un Skandelli tad droši vien būs tie aizsardzības aizsargi, un tad skatīsimies, kā tur
kā tur būs ar to trešo pāri. Šobrīd tur ir Vince Dunn ar Robertu Bortuzo. Vince Dunn tur, es domāju, arī paliks tajā trešajā pārī, un es domāju, drīz vien viņu arī aizmainīs projām. Skatīsimies, bet tiešām ļoti labi. Torijs Krūks pievienojies komandai, arī citi spēlētāji, protams. Tā kā diezgan laba situācija St. Louisai šobrīd, pat neskatoties uz Tarasenko savainojumu. Jā, komandas vairākums ir iegūs viennozīmīgi ar Toriju Krūku pievienošanos. Vairākumā, es domāju, viennozīmīgi viņš ir labāks par Petrangelo. Hoffmans ir uz pārbaudes līgumu, tas arī palīdzēs viņiem vairākumā, ja viņš noslēgs pilnvērtīgu līgumu. Un es domāju, ka tāds ir plāns šobrīd, kamēr komanda varēs viņam iedot pilnvērtīgu līgumu. Varēs viņi iedot sezonas pašā sākumā, tad, kad Tarasenko uzliks uz savainoto rezervi. Jā, nu es visticamāk domāju, ka tāds arī ir tas plāns. Un, jā, vienādos sastāvos, protams, tā aizsardzība paliek švakāk, ja mēs aizvietojam Krūgu ar Petrangelo. Otrādāk, Petrangelo ar Krūgu, protams. Bet, gan jau, ka nebūs tik traki. Es gribētu, lai arī Vincam Dunnam tomēr tiek dot lielāka iespēja. Manuprāt, viņš ir pelnījis lielākas minūtes, bet ir tā sajūta, ka īsti komanda viņam neuzticas. Redzēsim, kā būs varbūt šo sezonu. Lai arī, ja tieši tajā kreisajā pusē tagad ir Torijs Krūks klāt, lielāka konkurence, tad maz ticams kā. Bet, redzēsim. Es ļoti ceru, ka tiešām arī viņam tiks dot lielāka iespēja. Nu, Skandēlu viņš nogost var, bet diez vai Krūgu. Komandai arī izmaiņas notikušas vārtsargu līnijā. Ārons Dēls devies uz Montreal Canadiens un vietā Ville Husso no AHL. Protams, Binning daudz paliek sastāvā. Jā, Jake Allen došanās uz Montreal, tas ir diezgan, tā teikt, tas ir dīvaini, ņemot vērā, cik ilgi viņš ir bijis komandā. Es domāju, ka tas īsti daudz neko nemainīs. Ville Husso joprojām ir diezgan labs vārdsargs, bet skatīsimies, vai Binningtons varēs pavilkt. Pagājušajā sezonā viņam bija grūtības pēc uzvarētā Stanley kausa. Cerams, ka viņš varēs atgūties. Jo tas ir vajadzīgs ļoti St. Louisai. Vēl kas par St. Louis piebilstams? Man ļoti patīk viņu kreisā mala uzbrukumā. Šobrīd it kā Bradens Šens tur ir ielikts, bet es domāju, ka Roberts Thomas ar Bradens Šens samainīsies vietām. Es domāju, Thomas dosies uz malu. Un tad kreisā pusi izskatīsies vēl spēcīgāk St. Louisai. Tas būs Jaden Schwartz, Mike Hoffmans, Zach Sanfords un Kyles Cliffords. Un tā ir ļoti laba kreisā mala centrā Ryan O'Reilly, Braden Schenz un Tylers Bozaks. Arī ļoti solīdi. Davids Perons vairākuma atslēga joprojām ir komandā. Un es domāju, ka diezgan labi St. Louis ir tik uz galā ar uzdevumiem starp sezonā. Un varam pievērsties šīs divīzijas pēdējai komandai, Vegas Golden Knights. Vai viņi uzvarēs šo divīziju? Skatīsimies, kā nospēlēs Petrangelo. Jo viņš no St. Louis ir devies uz Vegas. Ļoti interesanti, manuprāt, izvēle. Saprotams, kāpēc šāda izvēle ir veikta. Vegas ir ļoti spēcīga komanda un viņiem bija vajadzīgs aizsargs. Jo īpaši šāds aizsargs un tas ir labs papildinājums. Bet centrā pietrūkst Vegasai. Chandlers Stevensons nav pirmās maiņas centrs. To es esmu teicis jau vairākas reizes. Kodijs Glāss, cerams, varēs ielikt šajā pozīcijā un nospēlēt labi ar Maxu Pacioretti un Marku Stone. Tur, principā, ieliec, ko vien gribi, sanāk ļoti, ļoti laba maiņa, pat ar Chandler Stevensonu. Tā kā,
Es domāju, ka viena centra attālumā ir Vegas no Stanley Kausa. Un Kodijs Glass var būt šis centrs. Jā, nu viņi pazaudē Pols Tasnī starp sezonā. Un tas, protams, par labu nenāk. Jā, centra kodols ir uz jautājumu zīmes. Viljams Karlsons arī, protams, viņiem ir Kodijs Glass, kā jau tu teici, arī uzsvarīgi, ko viņš spēs dot komandai. Viņam, jā, nu, Petrangelo pievienošanās, protams, komandu padarīs labāku. Tas arī viņiem varētu palīdzēt pabeigt divīziju pirmajā vietā, bet playoffos tā galvenā problēma viņiem nebija aizsardzība. Un to galveno problēmu īsti viņi starpsezonā, nu, nav adresējuši, manuprāt. Viņiem bija tomēr problēmas uzbrukumā, nedaudz buksēja uzbrukums, momentu realizācija klivoja, un man nav īsti pamata domāt, ka viņi būtu šo sezonu tuvāk Stanley Kausam. Protams, viņus var pieskaitīt pie pretendentiem, bet jāskatās, tur ir jautājums zīmes tomēr vēl. Jā, nu, aizsardzība viņiem ir pagaidām vēl tiešām laba, un vārtos, es domāju, Ernests noteikti varēs minēt, ka vārtsargu līnija ir laba, un aizsardzība, es domāju, viņiem arī palīdzēs Aleks Martinez no pagājušās sezonas, no Los Angeles Kings, joprojām ir komandā. Šajā Theodors, kurš ir tiešām viens no labākajiem aizsargiem Vegasā, un tiešām viņš ir aizvadījis pagājušo sezonu ļoti labi un ir pielicis. Un, protams, tagad būs mazāk viņam laika uz ledus, jo Petrangelo ir komandā. Es domāju, ka viņi nespēlēs vienā pārī, tomēr labākos abas divas aizsargus reti, kad liek vienā pārī, parasti treneri izvēlas sadalīt. Tāpēc, nu jā, domājams, ka viņi nebūs vienā pārī, bet laba komanda, tiešām. Tieši tā, kā tu jau teici, ka vārtsargi ir saglabāt šis te tandēms Lehners un Fleury, tā kā par to nav jāuztrauc. Nu jā, pēc pagājušās sezonas Lenners labu sezonu aizvedi, labu play-off galvenais aizvadīja. Un atceramies, bija šis te incidents ar Fleury aģentu un šo te bildi ar zobenu. Nu labi, bet tā, es domāju, ka tam būs tikuši pāri spēlētāji. Un es šaubos, vai tur kāds ir ļoti, ļoti aizvainots, un es domāju, Fleury dos iespēju būt par pirmo vārtsargu, vai vismaz iedos viņiem iespēju paskatīties, kurš ir labāks šobrīd. Tā kā, iespēja būs, tas ir pats galvenais. Es domāju, ka mēs varētu noslēgt tātad ar prognozēm, kas tad būs labākie šajā divīzijā. Man jau, vai sarakstiņi jums sagatavoti? Ir sagatavot. Jā, es domāju, ka uzvarēs divīziju Colorado Avalanche. Tā otrā maiņa ir pārāk spēcīga, manuprāt. Un McKinnons joprojām ir līmenī, visa komanda ir uzlabota šajā starpsezonā, izņemot vārtsargu līniju. Bet es domāju, ka tam var tikt pāri. Ja vārtsargi būs veseli, tad viss būs kārtībā. Bet Colorado tiešām labākā komanda šobrīd divīzijā. Aiz viņiem Vegasa. Aiz viņiem domājams, ka būs Vegas. Arī ļoti spēcīga komanda, uzlabojusi aizsardzību. Vārtsargu līnija ļoti spēcīga uzbrukumā. Jā, ir nedaudz jautājumu, bet es domāju, ka tos var atrisināt Kodijs Glass. St. Louis Blues, es domāju, būs trešajā vietā. Tā vārtsargu līnija, jā, arī Binningtons, skatīsimies, kā viņš nospēlēs. Ja viņš varēs pavilkt, tad iespējams St. Louis var pakāpties arī augstāk, bet es domāju, ka ar visu to, ka Tarasenko ir savainots un ar Petrangelo zaudēšanu komandā, tā tad ir pārmaiņas. Jā, es domāju, ka St. Louis atkritīs līdz trešai vietai.
bet par ceturto vietu tur būs diezgan liels cīniņš. Es domāju, ka beigās tomēr Arizona gan jau tiks playoff, viņiem tomēr tas aizsardzības sastāvs, tā komanda tiek būvēta tomēr no aizsardzības, un tas var palīdzēt šajā situācijā, es domāju. Pēc tam domājams būs Los Angeles Kings, uzreizais playoff. Es domāju, ka viņi pārspēs gan Ducks, gan Sharks. Par Minnesota es arī domāju, ka viņi būs labāki, jo Minnesota būs sestie, bet Kings, jaunie spēlētāji, es domāju, var palīdzēt ar šo situāciju. Septītajā vietā tomēr būs Anaheimas Ducks, kurus pavilks Gibsons, pavilks virs San Jose Sharks, kuri tomēr paliks beigās astotie, pēdējie šajā divīzijā. Viņiem, es domāju, nav cerība izrauties daudz augstāk par septīto, varbūt sesto vietu, jo tomēr šī aizsardzība ir traģiska, un dziļums ir traģisks, un vārtsargu līnija arī ir diezgan briesmīga, tā kā, nu, pēdējie. Es varētu turpināt ar savējo topu. Tātad es tā ātri nosaukšu savu topu. Astotajā vietā es lieku San Jose Sharks, septītie Minnesota Wild, sastie Anaheims Ducks, piektie Arizona Coyotes. Es neuzskatu, ka viņi tiks izslēgšanas spēlēs, jo ceturtie būs Los Angeles Kings, un viņi tiks šogad izslēgšanas spēlēs. Un tad trīnieks līdzīgi tieši tāds pats kā tev, St. Louis, Vegas un Colorado. Jā. Valter, tavs? Es varu piekrist, jā, par trīnieku. Man ir īstenībā tā, ka es šo divīziju redzu tādos kā trijos slāņos. Pirmais slānis būtu Colorado, Vegas un St. Louis. Es uzskatu, ka tieši tādā secībā komandas arī finišēs. Var tur kaut kas pamainīties savā starpā, bet tad, manuprāt, pēc šīm trijām komandām ir tāda kā robeža. Punktu ziņā varbūt arī būs tāda lielāka atstarpe. Ceturtā un piektā komanda varētu būt Minnesota un Los Angeles. Es domāju, ka starp šīm divām komandām arī būs tāda intensīvāka cīņa par to ceturto vietu playoffos. Un tad pēdējās trīs komandas ir Anaheima, Arizona un San Jose, bet arī šīs trīs komandas es redzu diezgan kā līdzīgas. Grūti saprast, es domāju, jā, kad Anaheim būs labāka par pārējām divām komandām, galvenokārt Johna Gibsona dēļ, ja viņš nospēlēs tā, kā es paredzu, ka viņš varētu nospēlēt. San Jose ar Arizonu es redzu diezgan tā kā līdzīgi. Man šo sezonu nav pārliecība par Arizonu. Ja pagājušu sezonu, es domāju, ka viņi varētu tikt playoffos pēc vecā formāta. Šo sezonu, es domāju, viņi tikpat labi varētu pēdējie palikt. Nepārliecina. Jā, un ar to arī mēs noslēgsim šodienas epizodi. Vēl mums palikusi viena Kanādas divīzija. Tā kā skatāties šo to epizodi, tā kā tiekamies jau pēdējā. Jā, čau! Čau!